Labrītiņ, otrajā dienā no Parīzes, nu tehniski tā jau ir trešā diena, bet otrā pilnā diena. Mēs esam atnākušas līdz Moulin Rouge, tāpēc gīs mums pat tās ir arī metro stācija, un mēs šorīt, pūkstens ir bez 28, ceļamies agri, lai varētu paspēt uz skaistiem Parīzes vietām bez cilvēku pūļiem, un mēs tagad dosimies uz Triumph Arc un fingers crossed, ka šodien būs labāks laiks nekā vakar. Atbraucām līdz Triumph Arcai un šeit te priekšā parasti ir milzīga rinda cilvēkiem, kurai fotografējās iepret Triumph Arcai, bet mēs bijām agri piecaušos un nav neviena! Lūk, un 45 minūtes vēlāk jau sāk veidoties maz rinda, bet tik mēs bijām divas dienas atpakaļ, pašā vakarā tā rinda bija līdz pat kaut kur līdz šajienai. Protams, ka Parīzes apmeklējums nebūtu pilnīgs, un mēs neatnāk uz vienu no slavenākajām kafēnīcām, konditorējām Parīzē uz La Durē. Un cerams, uzēdīsim kāds gardus makaronus. Santai, grūts lēmums priekšā. The passion fruit is nice, and which is the second strawberry. Yeah, but it's a good passion fruit. No, yeah. I'll take passion fruit, yeah. Just one, yeah. Kruzīt viennozīmīgi ceļos ar mani atpakaļ uz Latviju, jo tā ir tik skaists dizains. Pirmā reize nogaršošu Ladurē makaronu. Šis ir strawberry candy, tātad ar zemeni garšu. Un izskatās, protams, jau ļoti, ļoti gards. Varbūt ne gluži 2,10 € mēs, vēl nav, nu 2,10 € nav ļoti daudz, mēs redzējuši dažādas cenas šeit, bet paņemt divas makaronas, nobaldīt sēžot skaistajā Parīzē, man nav žēl. Bet mans favorīts viennozīmīgi ir passion fruit, ja marakujas makaronas, ļoti spēcīga un piesātnāta garša. Nopirku biļeti, mēs kāpsim augšā Triumph Arcā. Man bija jāpērk biļeti, bet uzmaniet, kam nebija. Jo man vēl 25. Baigi palēdīja. Jā, tad ļoti daudzās vietās Parīzē. No 18 līdz 25 gadiem, ja tu esi Eiropas Savienības pilsonis, ieeja ir bez maksas, bet ņemot vairāk, man vairs nav 25 gadi. Man ir jāmaksā 12 €. 234 soļus vēlāk mēs esam uzkāpuši augšā Triumph Arcā un pastēties uz šo burvīgo skatu. Eifelis sveiks! Fantastiski! Atnācām uz beigaļvietu, lai paslāptos no lieta un man ir gards pēc izskatu beigalītes ar lasi. Un Santai ir ar zieru. Yes! Labu apetīti! Ar Santiņu pēc Petit Palais apmeklējumu meklējām vienu tiltu, kas, no kura pavarās ļoti skaists skats uz Eiffeltorni. Un rezultātā mēs ienācām Champs de Mars, no kura pavarās šis tā burvīgais skats. Man liekas, jau, jums jau ento reizi rāda Eiffeltorni un ento reizi tās, cik skats ir skaists. Un vairāk es vienmēr biju vēlēsies nokļūt Parīzē, man tiešām tās emocijas ir ļoti īstas, ļoti patiesas un jā, es vēlos ar jums tajās dalīties. Arī šokur mēs izlēmām atbraukt uz Eiffeltorni, lai apskatītos skaistās gaismiņas, bet atšķirībā no vakardienas mums apkārt, kā jūs to varat redzēt, ir ļoti daudz cilvēku, jo laiks ir uzlabojies. Mēs esam sapucējušies. Man gan ir tieši tas pats darbs, kas vakardien, jo vakardien neizdevās uztaisīt praktiski vienu bildi, bet paskatieties to, cik burvīgi tagad Eifels izskatās saules izgaismots. Peļķi no vakardienas gan vēl nav pazudusi.
Labi rīti no trešās dienas, pilnās dienas Parīzē. Mēs kārtējo reizi esam super agri piecēlušās, lai izvairītos no... Čau! Čau! Lai izvairītos no turistu masām, raksturosim to tā, un dosimies pastaigāties šodien pa Montmartru. Pirmais apskatījums objekts būs ļoti skaistā kafejnīciņa, La Maison Orsay, vai kaut kas ļoti, ļoti tamlīdzīgs. Vienkārši izbaudīsim Montmartras skaisto rajonu. Ielas ir pavisam, pavisam tukšas, vienīgā skaņa, kas ir no mūsu mazajiem papēžiem un attālām mašīnām. Pilnīgs tukšums. Un pulkstens ir, cik tagad ir pulkstens? 8:00 no rīta tikai, jā. Atradām arī kafēnīciņu, galvenokārt mēs atnācām šeit, jo no tās pavarās burvīgs skats uz šo te ieliņu. Un tad lūk šeit, tā es centīšos neiekāpt notekūdiņos. Un tad vēl pavarās burvīgs skats. Es uztaisīšu tumšāk, varbūt var labāk redzēt. Pār Parīzē, tur tālumā vēl arī. Es noteikti Parīzē iesaku atnākt līdz šai te bazilikai, kas man atrodas aiz muguras, jo pirmkārt tā ir ļoti, ļoti iespēdīga. Bazilikas nosaukums uzlikšu apakšā, bet otrais iemesls jau no tās pavarās fantastisks skats pār Parīzi. Atnācām uz tīpisu tādu franču Parīzes vieti, kur galdiņi ir uz ielas ar skatu uz ielu Montmartrā, mēs vēl joprojām esam, un mēs ēdīsim klasiskās franču pankūkas, jeb krepes. Man ir tāda viena ļoti, ļoti liela cukurbumba, ne, divas cukurbumbas, divas pankūciņas, un te ir putukrējums, šokolāde, banāni, apakšā santiņa, arī ir krepes ar nutelu un, jā, karsta šokolādīte. Pēc Montmartras man bija neliela pauzīte, mēs aizgājām atpakaļ uz viesnīcu, pārģērbāmies un esam sagatavojušās otrajā dienas daļai, pēdējām stundām Parīzē. Esmu atnākuši tādu miera ostiņu park Montsau, vai kaut kas ļoti līdzīgs, būšu atstājusi nosaukumu apakšā. Un jā, šeit ir burvīgs karusels. Parīzē vispār ļoti daudz skaišu tādu retro, tādu vintage stilu karuseli, burvīgi un pastaigāsim tagad. Pastaigāsim, sasmelsimies iedvesmu un vēl aiziesim līdz Eiffel Dornam arī. Es ticamāk, vai vismaz ar skatu uz Eiffel Dornu, kuru ir ļoti daudz Parīzē. Diemžēl nevienmēr visas ceļošanas pieredzes ir pozitīvas. Pašlaik mēs esam dabūjuši stalkeri, ja to var tā norakstot. Jauns puisis, jā, viņam varēja būt kā 27-28 gadi. Nu, nav kaut kas viņam ar to galvu kārtībā. Un es pamanīju, ka viņš... Es apsēdos soliņa. Madriņa aizgāja filmēt pīlītes. Un es kaut ko liku soliņā un pagriezis viņu. Man skatās, viņš filmē reāli. Nu, reāli filmē. Jā, un tagad es nācu atpakaļ, tā griežas kameru. Viņš tā kamera griežas, līdz mēs aizgājām tagad rekrutūru. Līdz, jā, līdz arkām. Un tad viņš atkal sekoja. Mēs tad pastāvējām, pabildējāmies. Viņi var papilmēt pretī. Tā lūk. Jā, nav patīk. Man sirds ļoti citās, bet viņš sekoja, mums reāli sekoja. Un katru reizi, ka mēs apstājāmies, viņš apstājās un to kameru liek. Un man vēl ir, protams, sirds citās. Un mēs tiksim no viņa vaļā. Neumlīgi. Man ir arī ļoti neumlīgi, pēc mēs pašlaik sēžam, mums blakus ir vīrietis. Mums apsēdām. Jā, ka viss būs kārtībā. Vāc, neforši, tiešām. Es parādīju papuci viņam kamerā. Un tā reāli stāvēju. Man pakutīja tā rīt. O, viņš tik atskaties. Es tieši skatījos, viņš aizgāja kaut ko. Man bija grūts rokas rīt. Man arī trīts rokas. Jā. Tā kā, diemžēl, nu, protams, jebkurā vietā gadās tādi cilvēki. Arī Latvijas viņam noteikti ir kāds cilvēks, kuram ir kaut kāds... Jā. Nu, gan jau mums ātri aizmirstīsimies. Jā. Tu no tā trīts tā rociņa. Man? Jā, es redzu virpiņu to uzskatu. Labi, viss mirs. Viss aizmirzīsies drīz, jā. Cerēsim, vismaz. Mēs esam veiksmīgi tikuši vaļā no savu stalkeru. Paldies Dievam, mums
vienkārši mums ir viss ir kārtībā. Un mēs iegājām iekšā veikliņā, nopirkām tādu interesantu lietu kā moči. Moči! Es nekad neesmu to skaršojis mandarīnā. Šis ir saldāts. Es nezinu, vai viņi visi vienmēr ir saldāti, bet tuliņi izmēģinās. Manējais ir ar karameļu garšu. Manējais ir mango. Jā, mango. Iet iekšā vēl. Bet iet iekšā? Sorry, grību. Tā kā mīkliņa, bet iekšā mums ir saldējums. Saldējums? Nu tāda sajūta, kā saldējums iekšā. Tāpēc es domāju, tāpēc viņš ir saldāts. Eiro 40 maksāja. Un man tagad sakūst, labi, viss es ēdu. Viena no visforšākajām vietām, no kuras vērot Eiffeli, protams, ir Champs de Mars parks. Apsēsties pat zālītē, mums te lejā ir bagetes, kuras mēs iespējams paknibināsim vismaz manē, jo ja Santa savu grib vēst atpakaļ. Es uz mājām. Uz mājām, jā. Un skatīties uz, protams, jau tik daudz reizes redzēto skatu. Mūsu Parīzes ceļojums tuvojas noslēgumam, un es jums vēlēs pastāstīt nedaudz par izmaksām, kas es pieņemu varētu kādu no jums interesēt, kā arī pastāstīt nedaudz par savu pieredzi šeit. Esmu sarakstījusi visu telefonā, visu tās lietas, kuras vēlēs jums pieminēt, un tad par izmaksām runāt mēs, kā jau es to minēju, lidojām no Viļņas lidostas ar Ryanair, un lidojums maksā 84 eiro turpin atpakaļ. Savukārt biļetes ar luksa autobusu uz Viļņu maksā aptuveni 50 eiro, bet vēl par transportu runājot, tad Ryanair lido uz lidostu Parīzē, kas atrodas aptuveni pusotru stundas attālumā un ir jāsamaksā vēl 17 eiro vienā virzienā uz Parīzi un tad 17 eiro atpakaļ autobusam. Tad par sabiedrisko transportu runājot Parīzē mēs izvēlējāmies pirkt atsevišķus braucienus, jo mēs izrēķinājām, ka tā ir izdevīgāk nekā pirkt dienas kartes un viens brauciens maksā Eiro 49, ja nemaldos. Par naksmīt runājot, mēs palikām Montmartres rajonā, netālu no Moulin Rouge'as, un izmaksas uz vienu nakti uz mums abām divām bija zem 100 eiro. Tad par muzejiem runājot, es jau jums nedaudz pastāstīju, ka mēs kāpām Triumfa arkā, ka lielākoties muzejos Parīzē, ja tev ir 18 līdz 25 gadu, tu var iet bez maksas. Savukārt, ja tev ir 25 gadu un vairāk, tad ir jārēķinās sākot no 9 līdz 12 un pat uz augšu ar izmaksām. Par ēšanu runājot, tad kafija vidē kafejnīcās maksās no 4 eiro uz augšu, savukārt, piemēram, pusdienu ēdienu maksās no 12 eiro uz augšu līdz pat 25 un vairāk, tā kā ēšanas izmaksas ir salīdzinoši augstas, tādēļ mēs lielākoties vakariņu sēdām viesnīcā, kur mums ir arī virtuvīte. Kopumā Parīzē mēs jutāmies droši, uz ielām īstenībā var redzēt, ka ir diezgan pastiprināta policista klātbūtne, staigā arī pa ielām policista ar automātiem, bet kopumā sajūtas bija droši. Vienīgais, ko es jums ieteiktu, uzmanīties no jaunām sievietēm, jaunietēm. Viņas pie tevis pienāk klāt grupiņā, un kamēr viena ar tevi runā, tikmēr pārējās ar tevi apstrādāt, jo tagad mēs stāvējām pie Triumfa arkas un taisījām bildes, mēs aprunājāmies ar sievietēm, kuras arī taisīja bildes priekšā, un viņi stāstīja par savu pieredzi, ka pie viņām arī pienāca klāt šīs jaunās meitenes, un vienai no šīm te sievietēm jau tika attaisīta somiņu vaļā, tā ir neuzturties ar šīm te lamatām. Ja jums ir vēl kāds jautājums saistībā ar Parīzi, tad droši uzjautājiet man komentāros un savu iespēju robežās centīšos jums to atbildēt. Es ļoti ceru, ka jums patika šis video, es gan nezinu, cik daļās, varbūt tas būs viens video, varbūt tās būs vairākas daļas, ļoti ceru, ka jums patiktu skatīties un būt ar mani kopā šajā pilsētā, man tā ļoti patika, Santai arī, vai ne? Man arī, saku, madriņiem un raudiens nāk, kad šī pēdējā diena ļoti, man arī ļoti patika, noteikti mēs, ja ne kopā, tad atsevišķi mēs noteikti vēl atgriezīsimies šeit. Atā visiem no manis! Atā visiem!